Ierakstīt. Labdien, mani sauc Rainers Šmits, esmu no RTRV 21.2. grupas un Kristaps Grems no V18.2. Mēs piedalāmies Dānijas praksē uz vienu mēnesi. Prakses mērķis mums bija uzlabot savas zināšanas konkrētajā profesijā, iegūt profesionālo pieredzi ārzemēs, iepazīt jaunus cilvēkus, uzlabot valodas zināšanas, gan angļu valodas, gan iemācīties kaut ko jaunu dāniski varbūt, un, protams, labi pavadīt laiku. Mūsu grupā bija 16 cilvēki no 3 dažādām valstīm. No Latvijas mēs bijām 7 un no Igaunijas 4, un no Lietuvas tikai 5. Vēl šajā bildē var redzēt mūsu skolotājus divus, kas mūs mācīja šo periodas laiku. Trešajā pusē redzamas mūsu istabiņas visiem cilvēkiem, kas piedalījās visās kojās pilnīgi istabiņas ir vienādas. Tajās atrodas divas gultas, vannas istaba ar tualeti un dušu, kā arī milzīgs loks, kuru var vēdināt ar diezgan skaistu skatu logu. Un labajā pusē ir redzama pati skola. Skolas ieeja. Skola ir diezgan milzīga, teritorija ir liela, ļoti viegli apmaldīties. Pirmās kādas 3-4 dienas mēs tiešām maldījāmies, likās kā labirins. Tāpēc, jā, ja jūs turien braucat, tad ieteicams izprintēt kādu karti vai ko tam līdzīgu. Pilsēta Roskilde. Šeit redzēt pilsētu, kurā mēs palikām. Tā ir paliela pilsēta, kas kādreiz pat bija Dānijas galvaspilsēta. Labajā pusē var redzēt vilciens lietas uz un arī parku, kurā mēs notika dažādas sportis aktivitātes. Pievilkšanās un skriešana, tas bija viena diena tāds speciāls gadījums. Pa vidu var redzēt arī baznīcu, kur mēs apmeklējām un dabojām izstaigāt pilnībā pa visurieni un redzēt arī kādu kapi tur ir iekšā, speciāli karaļu veciem. Un jā, tas būs viss šeit. Brīvais vispār skolā bija par brīnumu man vismazam. Bija pieejama kinozāle, kā arī sporta zāle. Nu, sporta zāle tas vēl tā, bet kinozāle reti, kurās skolā ir. Viņi varēja apmeklēt no pirmdienas līdz piekdienai. Vakara pusē filmas, vai pareizāk dators, ir jāņem pašam. Filmu var uzlikt jebkādu, var sēdēt skatīties YouTube, var sēdēt Netflixā, skatīties kaut ko. Tiešām lieliski. Kā arī sporta zāle, ko mums bija pieejama daudz dažādu, daudz visdažādākais sporta ekspējums. Gājām mēs tur gan arī katru dienu, tiešām bija forši. Sporta zālīte ir ļoti maza, bet pāris tur uzturējās 5 cilvēki, un tad jau viņš skaitījās pilns. Kā arī skolā ir bārs, kurā ir pieejams biliardu tables, galds, pingpong galds, gaisa hokejs, jā, es te nemaldos, tas bija kaut kāds Xbox vai kaut kas tam līdzīgs, ko arī varēja sarunājot ar bārmeni spēlēt. Un tad vienu dienu es izdomāju parunāties ar virtuves vienu darbinieku. Tiešām jautrs cilvēks bija, visu laiku klausījās mūziku, visu laiku bija smaidīgs, tiešām patīkami no viņa bija. Un izdomāju viņu sarunāt, ka palīdzēšu viņam kaut ko vienu vakaru pagatavot. Tajā vakarā es uztaisīju ābolu pīrāgu, kurš, ja, protams, cilvēks nemaloja, garšoja visiem. Un tad es spēlējot VR spēlītas. Ragnaraka muzejs bija muzejs, ko mēs apmeklējām vienu dienu ar visu grupu. Tur bija diezgan interesanti, tas parādīja Dāņas mūzikas pagātni, kāda viņiem bija kādreiz mūzika. Pa labajā augstākajā bildē var redzēt sienu, kur vien noklausīties dažādas Dāņu mūzikas. Tā.
Un tad apakšējā bildē var redzēt grafiti, kas bija muzejā, kas parāda daļu no kāda viņiem bija mūzika un kāda kultūra kādreiz bija. Un tad pārējās bildēs var redzēt vienkārši jauks vietas, kur pabildēties, tur diezgan interesanti, spoguļa istaba un arī liela plata, kas lai griežās ar spoguli augšā, sanāk var smugas bildes taisīt. Un tā. Skolas ēdnīcā bija mums pieejams ēdiens no pirmdienas līdz piekdienai. Tas vispār ir pieejams visiem cilvēkiem, kas skolā mācās un dzīvo. Brokastis, pusdienas un vakariņas ir tiešām ļoti pilnīgas. Tur nevar sūdzēties, ka kādu dienu būs nepaēdis. Pāris dienas arī bija tādas lietas kā burgeri, hotdogi. Jā, nekas tāds īpašs vai tas tur nebija. Bet vispār kopumā ļoti, ļoti garšīgi taisa, ļoti smuki. Nu, pastiengums tam ēdienam arī ir tiešām skaists. Un, ja es nemaldos, jā, sestdienās mums, un sestdienās un svētdienās nāca viens pavāds, ar kur es strādāju to vienu dienu. Un tad vispār bija restorāna klases ēdiens, kur viss bija mazās bļodiņās, mazām porcijām, ļoti skaisti sataisīts viss un tiešām patīkams to skatīties. Un, protams, arī ēst. Bet pārsvarā citas dienas brīvdienās, vai pareizāk, citas ēdienreizes brīvdienās mums bija pašiem jāgatavo. Skola nodrošināja dažādas brokastu pārslas, maizītes, bet viņas pašam ir jāizņem no ledus skapī, jāuzsmērē un jāstais. Savādāk mēs cik pa laikam aizgājām arī uz kaut kādu McDonald's, Burger Kingu vai kebabnīcu. Ļoti, ļoti populārs tieši Dāni, vai patiesāk Roskildes centrā ir kebabnīcas. Viņas ir uz gandrīz katra stūra. Un jā, tas arī viss. Skolas nodarbības bija ļoti interesants un dažādas. Mēs izmēģinājām daudz lietas, kā ziedu kompozīcijas, pirmo palīdzību ar speciālām lelēm. Un dažādas dāņu ēdienas mēs arī gatavojām no kūkām līdz maizei un arī vienkārši uzskodas tikai pēdējā dienā mēs gatavojām pat mūsu prezentāciju, kuru mēs taisījām pa mūsu darbu taisīto. Jā. Viena no pirmajām nodarbībām, ja es nemaldos pirmajā nedēļā, mums bija ugunsdrošība, kur mums bija ļoti jauks skolotājs Jens. Viņš mums visu parādīja. Skolē bija pieejami gāzes baloni, kurus mēs pašas gāzes balons mēs dedzinājām, bet bija speciāls aparāts uztaisīts, kur varēja palaist gāzi. Un tad mums bija iespēja iztestēt, kā strādā dzēšamie aparāti. Kopumā tas viss bija ļoti interesanti, mums tiešām iemācīja daudz ko noderīgu, kuri aparāti ir izmantojami kuros brīžos, ko labāk neizmantot tādās un tādās situācijās, ļoti daudz informāciju par ugunsdrošību. Un tad bildīt ar to, kā Rainets tīra telpas un sēž klasē un domā. Secinājumu, mūsuprāt, Dāni ir ļoti jauka, bet dārga valsts, kas ir ļoti ieklājīga pret cilvēkiem no ārvalstīm. Dažiem mums nebija pilnvērtīgi Dānijas pieredze sliktajiem laika apstākļiem un, protams, arī koronas, tas diezgan bēdīgi bija daļa tā. Dānija arī ļoti ekoloģiski, kurai interesē pasaules, tā kā veselība, varētu teikt, viņi tīri visu, izmanto atkal un pudeles un jā, stiku un pilnībā visu. Un ieteikumi braucējiem, kas būs pēc mums, tiešām domāt, ko ņem līdzi, jo vieta ir tik, cik viņa ir, un koferis nav bezgalīgs. Un ja tiešām sapētkās kaut ko Dānijā, tad atrast to atpakaļ varētu būt grūti. Ja braucot jau uz Dāniju, vieta bija koferī atstāta ļoti maz. Salīdzinot ar mums, mums tiešām bija ļoti slikti ar laikapstākļiem, ļoti bieži bija stiprs vējš, augsts un lija pilnīgi. Vispār bija ļoti mītrs.
mums nesanāca īsti aizbraukt nekur paskatīties. Bet Roskildē, tajā pašā pilsētā, ir tiešām ļoti daudz vietas, ko apskatīt. Tas pats Ragnaroka muzejs, tāpat arī Vecpilsēta. Tad ir ļoti daudz skaistas sēkas, skaistas baznīcas. Nedaudz atgādina Vecrīgu, bet tiešām interesanti ir paskatīties, kā cilvēki dzīvo citās valstīs. Un, protams, paņemt savu kaut kādu naudu līdzi, lai būtu iespēja nopirkt sev vēlamas lietas, suvenīrus un visu kaut ko tam līdzīgi. Liels paldies projekta veidotājiem, Rīgas turismu un radošās industrijas tehnikumam un visiem RTRICS skolotājiem, kas mūs iedvesmojami palīdzēja. Man tas būtu audzinātājs Mikus, Kristupam tas nebūtu kāds cits, piemēram. Skolotāja Sarmīta Murnēts. Liels paldies. Jā, un arī paldies Zailandas tehnoloģijas un biznesa akadēmijai, kurā mēs palikām. Ļoti jauki. Un vienkārši paldies par uzmanību. Paldies.